Esiet sveicināti, darbie handbola draugi, sporta līdzekļi. Trešdiena, 8. novembris, jau 8. novembris, pulkstens 15.00 un handbola podkāsts ar nedēļas pauzīti, bet esam atpakaļ šeit, kā vienmēr šodien studijā es Edmunds un Anatolijs. Sveiks, Anatolij! Jā, labdien! Pauzīte bija pamatota, pauzīte bija iepriekš ieplānota, lai nospēlēja izlases, lai mums ir vairāk par ko parunāt. Protams, arī varēja pirms spēles tieši, bet nu, pirms jau mēs iepriekš runājām, tā kā labāk pēc jau, kad noticis. Jo, nu, parasti jau ir pirms spēles, ne, bet pēc spēles visi ir gudri. Visi zināja, kā un ko vajadzēja darīt. Visi liels skolotāji. Mēs tā skaitā, protams. Protams, jā. Nu, kā sev vārdāk. Jā, bet nu, principā, jau jāsāk ar citu kaut ko. Jā, mēs kā vienmēr sākam ar konkursu uzvarētāju. Redz, mēs šodien ar tevi ne tikai baltām galvām, abi divi, bet arī baltu. Kur tad tev līdz baltai galvā paskaties, vēl tālu? Tu paskaties uzmanīgi, tu ļoti daudz ieraudzīsi. Mēs vienu galvu, vēl baltāku galvu vēlāk apsveiksim. Jā, mēs, nu, to jā, tas vēl sekos tikai, jā, bet mēs šodien arī tad uz baltos jaunos hūdijos sēžam. Paldies Becēvam par atbalsta Latvijas virslīgai un arī savā ziņā mums. Tā kā. Un es jā, kā vienmēr gribu sākt ar iepriekšējā konkursa uzvarētāju apsveikšanu. Un, tas bija, mums bija trīs, diviem cilvēkiem, visiem trijiem bija tātad biļetes uz Latvijas izlases spēli arī Gauniju, un viens... Līga taču nav uzvarētāja. Nē. Tas jaunais cilvēks, kas blakus līgai, tas Ģerts Kalderauskas, tad tiek arī pie mazām dāvaniņām no Betseiva un jā, Valmierā tieši pirms izlases spēles arī tika pasniegts. Tā kā. Konkursu uzvarētāji, lūk, un arī šodien mums būs konkurs. Mēs vēl jo mēs gaidām no Evara solīto kreklu ar parakstiem. Es zinu jau, ka tas būs Lemgo kreklas. Ka tas būs kreklas no Lemgo komandas, kurā jā. Viņš spēlēja. Un tas kreklas, nedomājiet, ka tas ir mazāk vērtīgs par, pieņemsim, Veclaras kreklu. Nē, Lemgo komanda spēlēja Rīgā. Eiropas kausos. Viņi toreiz bija, man liekas, Vācijas kausiegu vai vicečempione. Nu, tanī laikā nu, viņi bišķiņ citā statusā Vācijā. Jā, nu, tur spēlēja Štefans, viens no labākajiem pasaules saspēles vadītājiem. Cerbe, Krēlis, 2-10, jā, nedaudz mazāks par Hrištapānu tikai. Nu, katrā ziņā, ne, Cerbe nebija Rīgā, Štefanam bija savainojums, mēs toreiz pasēdējām vienkārši. Tas ir labi, ka viņam bija savainojums. Varēja viņu normāli parunāties pēc tam atsvaidzināt nedaudz vācu valodas zināšanas, bet viens no Vācijas tādiem slaveniem klubiem ir spēlējis pret Andra Gulbja vadīto toreiz. ASK komandu. ASK un cienīgi, ļoti cienīgi mēs toreiz pret viņiem nospēlējām. Es tev vēl par... Zaudējām, bet ar godu. Es tev vēl par Lemgo komandu. Tu tagad man atsauc atmiņā tādas uzplaiksnījumas. Viena no mūsu pirmajām spēlēm Eiropas kausos bija tieši Vācijā, tieši Lemgo komanda, Lemgo ar Vojvodinu. Tad vēl tas bija Eiropas kaus, viņš saucās EHF kaus. Un tieši tanī komandā bija viss tavas pieminētās zvaigznes Cērbe, Švarceres līnijā, Filips Iha bija jauns vēl, un tur vēl varēja Kērmans bija. Kērmans tagad galvenais treners. Jā, Lemgo komandas galvenais treners. Jā. Un, mēs tādi jauni puikas tur uzgājām uz laukumu un visas tās zvaigznes tur. Man vēl kaut kur ir bilde ar Cērbi kopā no ģērbtuvēm, kur viņš atnāca nofučēties. Jā, jūs abi kopā varētu labi izskatīties. Es tev parādīšu, pēc tam man kaut kur telefonā ir un es zinu, ka arī citos arhīvos viņā līdz saglabājusies. Bet, nu, tas ir apmēram, lai jūs nojaustu apmēram tāpat kā... Cik es vecs jau? Nē. Kā viņi labi izskatījās, tas ir apmēram... Tāpat kā Kristapāns ar to mazo... Ar Luku Steinu, jā. Tas ir kaut kas līdzīgs, jā. Es teiktu, ka ļoti, ļoti līdzīgi, jā. Nu, tas tā, tas neliels atmiņas stūrīts arī šeit
podkāstu ievadā. Jā, šodien arī būs noslēgumā tad jautājums, konkursa jautājums būs, un arī varēsiet laimēt kādas balviņas. Gaidam kreklu no Evara. Iespējams, ka tas jau būs krekls, ko mēs izlozēsim, bet tad, kad viņš atnāks, tad viņš atnāks. Jā, nesteigsimies pa priekšu. Nu, lūk, tas mums ievadam par konkursu, bet šodien būs tāds sarežģītāks jautājums. Tā kā ir ļoti uzmanīgi jāklausās visu podcastu laiku, lai nepalaistu. Kas zina, varbūt, ka jau, kaut ka, jau ir pieminēts kaut kas. Iespējams, iepriekšējos ir kaut kas izskanējis, tā ļoti ātri un garām ejot. Tā kā, bet to mēs pēc tam vēlāk. Bet, pirms mēs tur ķeramies kosmiskām lietām klāt, es gribu par vienu ļoti nozīmīgu pasākumu nedaudz pieskarties. Es uzlikšu šeit bildīti un šajā piekdienā. 10. novembrī Dobeles sporta centrā Latvijas kausa mini handbolā jau piektais posms, un jau tad pieteikšanās ir noslēgusies, un vairāk kā 50 komandas, šķiet, ja nemaldos, tad 53 vai 4 ir pieteikušās no dažādākajām Latvijas vietām. Ir arī jaunpienācēji no piemēram Jelgavas puses un tā rajona. Tā kā, no Zemgavas, teiksim. Jā, tā kā mini handbols izplešas. Nu, šajā kontekstā var pateikt, ka Rēzekne arī notiek mini handbolam tāds seminārs. Šodien, seminārs, jā, un tur arī uzspēlēs, un tas ir ļoti labi, jo Rēzekne kādreiz, nu, neilgu laiku, bet bija komanda, un Birzgalē bija komanda pirmajā līgā spēlē. Nu, es kādreiz to melno vēstures grāmatu, kuras veidošanā ar Jāņu Ķuzeli mēs piedalījāmies, un pašķirstu, tad tur jau piemirsts ir, no kurienes un kādas tik komandas nav bijušas. Es varbūt tiem, kas ir palaiduši garām vai īsti nezinu, par kuru melno grāmatu ir runa, tā ir grāmata, kas tikai izdot par godu 50. gadienai Latvijas handbola. Jā, 2008. gadā. Jā, un tā grāmatā es tieši šo to precizēju, man vajadzēja, jo 3. novembrī 90. dzimšanas diena bija Erikam Veldram, mūsu leģendārajiem spēlētājiem, kurš 64. gada pasaules čempionātā tika iekļauts simboliskajā izlasē, turklāt Labrots labajā malā. Kas priekš mūsdienām ir ļoti... Gaisa karalis. Kā viņi sauca, viņš to smetienas tajā līdeciņā izpildīja. Nu, katrā ziņā es ar viņu biju neteiksim, ko labi pazīstams, bet, protams, jau stipri pēc tam, kad viņš bija beidzis spēlēt. Protams, nesanāca redzēt, kā viņš spēlē, bet toties dzirdēts un fotogrāfijās vecās redzēts. Un tas bija pasaules klases spēlētājs, protams. Jo, jā, vēl jau vairāk, kad Labrots pa labo malu. Viņš arī spēlēja sasvēls vadītāju vietā, viņš arī līnijā spēlēja, arī malā spēlēt. Bija ļoti universāls. Nu jā, tad tā ir... Un tad es to grāmatu atšķiru un konstatēju, ka 15 gadu jau pagājuši, kurš tā grāmata ir iznākusi. Jā, redz, ka laiks skriet. 2008. gada pavasarī. Es atceros grāmatas atklāšanas svētkus Latviešu biedrības namā norisinājās. Jā, es tieši atbraucu no pasaules čempionāta hokejā, un, kas saka, no kuģa uz balvi. No kuģa, no lidmašīnas uz balvi. Nu tā kā jā, piekdien tad Dobelē super liels pasākums mini handbolā. Visi, kas piedalās maleči, un kā vienmēr katrs bērns tiek pie piemiņas medaļas un kādas saldumi no atbalstītājiem, tā kā būs grandiozi. Un uzreiz piekdien pēc mini handbola ļoti, ļoti svarīga spēle arī turpat Dobelē. Dobelē ASK? Viņa Dobelē spēlēs? Jā. Un līdz ar to bērni, kas tur tuvumā dzīvo, varbūt var arī palikt. Tad jau gandrīz vai jāaizbrauc, klausies, apvienojot gan mazos apskatoties, gan arī abuli, nu, divu no potenciālajiem medarniekiem, nu, divu no favorītiem. Abas divas komandas no arī piedalās spēlē. Baltijas līgā, jā, favorīti jā. Latvijas čempionātā, BC virslīgā, jā, tā kā. Būs ar handbolu piepildīta diena, es tur būšu, es nezinu, vai tu brauksi, bet diez vai, varbūt tiksimies vakarā tad. Es neskapēc iedomājies, ka Krusta baznīcas ielā notiek tā spēle. Ja Dobelē, tad... Es pēc tam paskatīšos.
varbūt es kaut ko savā meistarībā arī esmu sajaucis, kas to lai zina. Ja tā, tad jau jāatvainojas. Bet es paskatīšos. Man likās karīgā tas spēlē. Es paskatīšos, pārbaudīšu. Tāpēc man bija neliels pārsteigums, ka tu sāc runāt. Jā, nu es paskatīšos, iespējams, kad varbūt es savā meistarībā esmu sapinies, bet varbūt arī ne, to paskatīsimies. Tad tas par šo. Un mums šodien video zvans arī būs. Mums vēlāk nedaudz pieslēgsies pēc minūtēm 5-7 Raivs Gorbanovs, kuru kādu laiku nebijām redzējuši šeit Latvijā. Nu, 18. Gada janvārī viņš pēdējo reizi kvalifikācijas spēlēs piedalījās. Varbūt tas kā domas kauls viņš pēc tam bija. To es tā no galvas tagad nepatīkšu. Es arī neatminos. To mēs viņam pajautāsim, bet... Bet jā, bija patīkami viņu redzēt un patīkami arī redzēt viņu laukumā kā tādu ļoti vērtīgu spēlētāju izlases rindās. Nu, galu galā viņš savos 24 gados ir viens no pieredzējušākajiem izlases sastāvā. Cik kaut tas gan, dīvaini neizklausītos? Kaut gan viņam šīs bija 12. Un 13. Spēle izlasē tikai. Tieši tā, tā kā, bet Raivs pieslēgsies nedaudz vēlāk un ja jau mēs sākam par izlases runāt, tad... Es uzlikšu šo te uz ekrānu, tad Latvijas izlase aizvadīja divas spēles pasaules čempionāta priekškvalifikācijā un ar mūsu kaimiņiem Igauņiem. Pirmā spēle Valmierā 29-30, minus 1, kas uz otro spēli saglabāja ļoti labas izredzes un cerības divas spēļu summā. Un arī intrigu saglabāja, bet otrajā spēlē minus 6, 28-22 Igauņi izcīrīja uzvaru. Arī otrajā spēlē un divu spēļu summā un kvalificējās nākamai kārtējām. Jā, otrā spēle mums arī labi sākās. 5-2 bijām vadībā, varēja panākt arī 4 vārtu pārsvaru. Bet, nu, protams, tur iespēja realizācija. Jā, var jau teikt, nu, viss atkarīgs no tā, no kuras puses tu skaties. Ja no Igauņa puses, tad lieliski nospēlē vārtsargs Priskus. Tur nav ko piebilst. Nu, ja es, no mūsu es puses... paslavētu viņu. Viņš nevis lieliski, bet šķiet, ka tā varētu būt viņa līdz šim mūža spēle. Nu, vismaz... to grūti pateikt. Tā, neesam mēs redzējuši visas spēles, bet no tā, nu, ko mēs redzējām, jā, tur tev nevar nepiekrist. Jā. Bet no otras puses, ja mēs skatāmies no mūsu pozīcijām, nu, tomēr tāds iespējas ir jārealizē. Tā kā te vienmēr ir divi viedokļi. Vai nu vārtsargs lieliski nospēlē, vai neizmantojām iespēju, no kuras puses paskatās. No mūsu puses, protams, otrais variants. Nu, es jau vairāk par vārtsargu meistarību. Jā, protams, arī Artūrs Kuģis lieliski aizvadīja pirmo puslaiku, bet, nu, diemžēl sadursmē ar Variku, man liekas, viņi tas saskrējās. Jā, un viņš atsveidzināja kājas savainojumu, un tāpēc otrajā puslaikā mēs viņu vārtos neredzējām. Bet tā iespēja neizmantošana turpinājās, un patiesībā nu, tas arī lielā mērā visu izšķīra, un tam pamatā, manuprāt, ir tas, ka Igauņiem arī atjaunota komanda, jā, tur var saukt arī gan Patrēlu, gan Jānimā, kuri nebija, gan Johansons, Celmiņš ir noslēdzis. Celmiņš ir beidzis izlases spēlēt, viņš paplašinātajā sarakstā vairs nav, bet jā, bet Igauņiem tomēr tas tā sauktais vidusslānis ir nedaudz biezāks nekā mums tie spēlētāji, kas ir salīdzinoši pieredzējušāki no vietējām komandām, kas spēlē Baltijas līgā, Igaunijā, un tieši tā atšķirība, manuprāt, bija tas izšķirīgais faktors, kas to svaru kausus nosvēra par labu Igaunijai, nevis mums. Protams, varam te filozofēt. Ja mums būtu tie kaut vai tie četri pašmāju spēlētāji, kuri savainojumu dēļ nevarēja piedalīties, Pančenko, Piļpuks, Šulejko, Kreidzbergs, mūsu komanda būtu ievērojami spēcīgāka. Bet no otras puses, nu, bija iespēja sevi apliecināt citiem. Tas pats Raivis pēc ilgāka laika atkal spēlēja izlasē un sekmīgi spēlēja. Tā ir tā nu, attieksme, tā vēlēšanās, tā spēlētāja deksme kaut ko sasniegt, tas, protams, priecē. Un vēl zinot Arnoldas traumas stāstīto par to, ka cik pozitīva un mērtiecīga attieksme ir tiem, kas klauvē pie durvīm, tiem jaunajiem Urjāņu spēlētājiem, kas tagad spēlē virslīgā. Jā. Mēs, protams, varam ar tādu zinām cerību skatīties nākotnē, tikai gribas jau vienmēr, lai tā nākotne pienāk ātrāk, nevis pēc 3-4 gadiem, bet nu, negluži rīt no rīta, bet vēlams parīt varbūt. Jā, nu jā tu ļoti precīzi norakstroji. Tas arī atkarīgs no
tas ir svarīgi atbalstītājiem. Svarīgi, nu visi jau saprot, ka nepieciešams laiks. Bet rezultātu laiks. Gribas visiem. Bet rezultātu... Uzvaras jā, priekus. Jā, jā, un, jā. Tā ir neatņemama sastāvdaļa, ko gaida līdzjutēji, un bez tā nekur. Nu, tā jo... nekur. Un arī bez tiem spēlētājiem, kuri dažreiz varbūt šaubās, ai, ko es tur nespēlēšu, izlasē. Nu, tā, nu, varbūt, ka vajadzētu padomāt citādākā plaknē. Sporta veida plaknē. Nu, tas taču sporta veidam tavam nāk par labu tikai. Ka būs pozitīvs rezultāts, ka mēs labāk nospēlēsim, ka būs vieglāk kārtot to saimniecību kā tādu. Mēs jau runājam par to mini handbolu, to geogrāfiju, kas kļūst arvien plašāka, plašāka un plašāka. Jā, tur tiek pieminēts tādas vietas, kur principā handbols nekad nav bijis, laikam. Nu, tagad jā, jā. Jaunas vietas, kur tas ir tas jaunums, jā. Kalnciems un kas tur vēl tur nāc? Oh, tur vēl ir, tur vēl daudz vietas, jā, kuras tagad parādās jā, uz kartes. Jā, bet tam sākumam būs nepieciešams turpinājums, un lai būtu labs turpinājums, nu, vajadzīgs tas uzvars. Nu, uzvars ir vajadzīgs, bet piekritīs, kad ļoti simpātiski spēlēja. Nu, varbūt otrajā spēlē tas otrais puslaiks nebija tik skatāms attieksmi. Un interesants. Es vairāk liktu uzsvaru uz attieksmi. Jā, bet to pārmest, protams, nevienā brīdī nevar. Ja tā tas būs, tad būs arī tās uzvaras. Jā, bet tos rezultātus gribas jau tagad. Gribas tagad, vajag visiem tagad, jā. Bet mēs mums jābūt nedaudz pacietīgiem. Un tad visiem jābūt pacietīgiem. Jā. Spēlētājiem, treneriem, līdzjutējiem, arī tiem, kas atbalsta tagad un kas varbūt domā atbalstīt, man neatbalstīt tur handbolā kaut ko. Nu, mūsu komanda ir, te nevar nepiekrist Davoram Čuturam, ar atrāvienu. Jaunākā komanda Eiropā, no Eiropas komandām, kas piedalās pasaules čempionāta kvalifikācijā. Precīzi. Man nedaudz gribas vilkt paralēles, droši vien atminies labu laiku atpakaļ Zviedrija arī veica šo te paaudžu maiņu, un tad viņiem arī gāja ļoti grūti skaidrs, kad mēs esam dažādos līmeņos, bet laika gaitā, 3-4 gadu laikā viņi ir nokļuvuši līdz... Tad konteksts ir tāds pats. Konteksts tieši tāds pats, jā. Un arī Zviedrijā viss prasīja rezultāts, bet ļoti mērtiecīgi gāja, un tagad ir viena no... Tur, kur jābūt. Jā, tieši tā. Tā, man liekas, kad Raivis ir mums pieslēdzies, protams, ir, mēs te ar Anatoliju nedaudz atkal aiztrakšķējāmies divi, tā čau, Raivi! Čau! Tu mūs labi dzirdi, ja? Mēs tev arī tad laikam... Labi. Jūs mani dzirdat? Jā, dzirdam, labi, super. Jā. Neskatoties uz to, ka tu esi tālu, mēs tev labi redzam, labi dzirdam. Klau, mēs te runājam, mēs varam precizēt. Tu kvalifikācijā iepriekšējā reizi spēlē 18. Gada janvārī. Tu pēc tam vēl bijis kaut kādiem tur domas kausiem kaut kur vai nebija, vai tu neatceries tā uzreiz? Maikā es biju, jā. Es tiešām zinu, ka es biju pirms tagad posmā tā lektārā, jā. Un jā, nu kaut kā mums tā dzirdēšana tā ir kā ir. Kaut kur tu rausties bišķiņi, mēs pirms podcastu, kad testējām skaņu, tad bija vispār super, bet tagad kaut kur tu rausties bišķiņi pazūd kaut kas. Man gan jau būs labi. Iespējams, ka zona, bet es sapratu, ko Raivis teica, Raivis bija pēdējo reizi uz sagatavošanās posmu pirms 2020. Gada Eiropas čempionāta. Pareizi, Raivi, jā? Jā. Nu jā. Nu jā, tad jau. Nu, tu Norvēģijā tagad spēlē, jūs iekļuvāt pirmajā līgā, un tu tur, nu, cik var spēst pēc statistikas, viens no komandas līderiem esi. Nedaudz varbūt par savu komandu pastāst, kas tā par komandu tādu, nu profesionāla komanda vai nu, diez vai? Teiksim tā, pusprofesionāla, jā. Mums vairāk tie studenti, arī jauna komanda, varu pateikt, tāpat kā izlase šobrīd. Arī tāds vidējs vecums 23 gadi, 24 pārsvarām studenti un pāris tikai vietējie džeki, kuri ap tā 30 gadiem. Tā jau, tā komandā jau sen bija plāns uziet uz augšu, bet nekā nebija sanācis, jā, bet iepriekš gadu sanācis, jā, mēs uzvarējām to līgu, bet nebez veiksmas palīdzības. Mēs arī tur līdz pašai pēdējai spēlē nezinājām, uziesim vai nē. Nu, šeit jau līmenis pavisam cits, vai ne? Nu, jā. Grūti, katru spēli cīnamies.
katra bumba, katra vārta ir svarīgi. Tā kā mēs arī tur tās divas spēles uzvarējām, bet nu, varējām arī vairāk, nedaudz nepaveicās. Skatītāji diezgan daudz nāk. Vispār tā pilsētiņa, tu minēji, kā to pilsētiņu sauc, es tādu pirmo reizi dzirdēju, protams, noteikti nelielu. Nu, skatītāji jau Norvēģijā noteikti uz handbolu nāk. Jā, pilna zāle vienmēr. Nav, protams, nav tā kapacitāte tik liela skatītājiem, bet nu, vienmēr ir pilns. Ar lielāko prieku visi nāk šeit skatīties. Kas vēl bez handbola? Arī mums jā. Šobrīd, tā kā reģionā, mēs esam vienīgā šobrīd komanda, kur spēlē tik augstā līmenī. Arī bija baigi, kad iepriekš, kad uzvarējām līgu, pēdējo reizi komanda spēlē šādā līmenī 30 gadus atpakaļ. Nu tad tas jau tāds, nu, var teikt, notikums pilsētē. Nu, ne pilsētē, gan ar reģionā. Gan reģionā, jā. Kas tev vēl tur pa sporta veidiem ir, ar kuriem jākonkurē, nu, ņemot vairāk Norvēģiju drošiņas? Norvēģijā populārs futbols, arī diezgan labā līmenī viņš pēc spēlē, bet neko vairāk nepateikšu. Man tas futbols tā, baigi neinteresē. Bet tu neies futbolu, Nu, Norvēģijas izlases viena no pasaules top komandām, tomēr, nu, skaidrs vai no tā reģiona, jūsu pilsētiņas ir arī kaut kādi, tu nesinteresējies, varbūt kādreiz slavēt spēlētāji nākuši vai pagaidām vēl nē. Vēl varbūt būs tikai. Nu, no manas pilsētas maiks divai. Varbūt tas ir tādi augstā līmenī, nu, tā kā, Man šobrīd ir komandā spēlētājs, kurš pirms divu sezonām spēlēja Kolstadu komandā. Kolstadā, nu tas ir nopietni. Nopietni komandā. Bet nedaudz blakus šeit. Nu, nelielai atkāpēja Kolstadu tagad Čempionlīgā spēlē. Jā. Nu, jā. Tu kādreiz es tevi atceros, ka tu sāki spēlēt, tu biji līnijas spēlētājs. Mēs vēl toreiz spriedām, ka Renhardt, talantīgs čals parādījies līnijā, būs mums aug. Un tad pēkšņi tevi Andrejs laikam izvilka ārā un tu kļūvi par insaidu. Tu ilgi pretojies vai tu tā uzreiz piekriti? Nē, es labprāt tikai. Un tas bija kaut kādos 16 gados. Nu, apmēram, jā. Tas bija vairāk Murjāņos. Es sāku gan spēlēt un tad Tur bija situācija, ka arī ka es spēlēju vairāk līnijā, bet mums bija tā, ka Emīls Kurzinīgs bija notraumējies. Un tad uz tā arī līnijā bija tāda pašvaka, un tad es vairāk sāku spēlēt. Un tā arī palika. Tā arī palika. Jā. Atpakaļ nevēl līnijas spēlēt? Man patīk tava loma, saspēles vadītājs. Jā. Nu, jā. Bez tevis vēl kāds ārzemes spēlētājs arī ir tavā komandā vēl? Šobrīd tikai es un vēl viens Dānis. Bet esmu vienīgais portugāļu valodā. nu jā. Pastāsti par to jūsu ikdienu, cik reizes jūs trenējaties. Jā, un ko tie bez handbola vēl dari? Vai tu esi profesionāls spēlētājs vai kaut ko vēl nodarbojies? Es trenēju uz pieti kāpo trenēju vakaros. Un pārsvarā visi tā trenējuši. Es šobrīd, man loma komanda klubā ir, kad trenēju bērnus un spēlēju handbolu. Arī ir bijuši momenti, kad piestrādāju, bet nu, šobrīd pēdējos mēnešos gatavojos izlasēt, tā kā mazāk sanāca strādāt to parasto darbu, jā, tā kā es fokusējos vairāk handbolu trenējos no rītiem un vakaros. Nu, pārējie, jau minēju studenti un arī tādi, kas arī strādā kaut kur un pēc un brīvā laikā trenējas. Jā, mums pāris kaut kādi 6-7 džeki, kuri tikai mācās, tā kā, nu, jums sanāk no rīta un vakaros trenēties. No rīta tas ir vairāk jau pēc tavas izvēles. Pastāstī, kādu vecumu bērnus tu trenē, un es zinu, ka Skandināvijā šāda praksa ir ļoti, ļoti, ļoti daudzos klubos, kad spēlētāji pieslēdzas un trenē bērns. Ar kuru vecumu bērniem strādā? Ar pavisam maziem vai tādi, kas jau kaut ko bišķiņi prot? Es trenēju bērnu puišus 12 gadi un meitenes 15 gadi. Jā, šobrīd esmu vienīgais klubā, no komandas, kurš strādā tā, bet iepriekš bija vēl viens, kurš arī strādāja tā. Bet, nu jā, nu tā ir,
Latvijā ir vairāk tās sporta skolas, pareizi tos uzņem trenerus. Un te klubs pats meklē, paši klubs pats meklē tos cilvēkus, kuri varētu spēlēt bērniem. Un mums arī nav tik, ja arī nav tik liela izvēle, bet bērnu daudz, kuri vēlas spēlēt. Piemēram, man grupā puišiem ir 16 bērni, 16 puikas. Un meitenēm ir 13. Tā kā nu, ko pilsēt patri... pat mazāk, kā... Pietiek bērni, kuri vēlas spēlēt. Nu jā, tīpaši pēc Norvēģijas, nu labi, sieviešu izlasē tie panākumi sen, bet pēc, sākot ar kādu 2016-17. Gadu, kad vīriešu izlase tur sāka finālos iekļūt un tā tālāk, un medaļas vest mājās, tad jau noteikti tā popularitāte ir krietni augusi. Nu jā, jā. Bet arī varu pateikt to, ka Norvēģija ir ļoti daudz komandu. Bērniem. Mēs vairāk nekā 100 komandu, jā. Visā Norvēģijā ir to bērnu komandu. Katrā vecuma grupā. Kā mums Latvija ir, kur tiek reizi. Jā, tas gan. Daudz, kur tiekties, jā. Protams, nu, nevar salīdzināt vairākas lietas iedzīvotāju skaita ziņā un konkurence ar citiem sporta veidiem. Skaidrs, ka Norvēģijā tā konkurence arī pietiekam liela arī ziemā. Nu labi, es nedomāju, vai slēpošana biatlons vai tramplīna lekšanai konkurence handbolam, kaut gan. Bet šķiet, ka tie bērni dara visu. Nē, nu kā, nu mēs vakar kārtīju reizi Manchester City jākomentē, un tur Erlīns Holands, kas noteikti viens no populārākajiem cilvēkiem tagad, Norvēģija ne tikai starp sportistiem, bet vispār starp visiem aktieriem un dziedātājiem un tā tālāk. Nu, ko tik viņš tā darīs? Viņš, starp citu, bija kandidāts Norvēģijas jaunāko junioru izlasē handbolā kādreiz. Viņš vieglatletikā trenējās, slēpošanā trenējās, ko tik viņš nedarīja. Un tas viss kopā izveidoja viņu par tādu, nu, varbūt tāpēc viņam tie savainojumi iet secenu. Universālais karējums. Tā, ka bērniem nespies darīt to vienu sporta veidu, bet ļauj izvēlēties visu pamēģināt visu darīt. Nu, tas arī ir arī tā, ka ir ierobežotam vecumam. Man arī ir puikas, kuri trenēs gan futbolā, gan handbolā, un te ir tāda nolikums pat asociācijā, ka bērns var iet ir kurā sporta veidā, tik līdz viņš nāk uz tiem treniņiem. Ja? Viņš gan spēlē par gan to, bet nevar viņam pateikt, kāpēc tu nespēlē uz handbola treniņiem, tad tu nespēlēsi. Tā kā viņi droši var iet uz jebkuru sporta veidu un piedalīties visās sacensībās. Tā. Nu jā, tas ir tāds visu aptverošs. Un pēc tam, ja viņš pats izvēlēsies, kas viņam labāk padosies vai patiks. Kur viņš sev spēs realizēt labāk. Jo nekad nevar zināt, kādā vecumā viņš būs tas labais spēlētājs. Jā, tā kā... Nu tev... Tev kādreiz Ludzā tik liela izvēle nebija, laikam, ne? Tikai, nu... Nu, viena atlētika bija. Svārcelšana. Smaga atlētika. Vakar spēlēja to hambo, un tad mēs Twitterī aizgājām. Futbolu aizgājās kaut ko tam līdzi. Klau, pastāsti mums, kā tu nonāci līdz Norvēģijas variantam. Tu pirms tam Islandē biji, palabojies kļūdos tagad. Tad no, Horvātija arī te Čumaga spēlē. Horvātija un leģionāru gaidu tu sāki Slovākijā. Pareizi? Jā, tā. Man ar Norvēģiju nāca tā, ka Islandē mēs neturpinājām vairs. Mēs apusē vienošanās bija izbeigts līgumu, jā, un tas vēlāk sazinājās islandiešu treneris ar mani, kurš bija tajā laikā Norvēģijas klubā. Te notromējās paspēles vadītājs līderis, tā kā viņam vajadzēja aizvietot viņu, un viņš sazinājās mums pāris dienu laikā nokļūšu šeit. Tā kā pirmajā līgā komanda iekļuva jau ar tevi sastāvā. Tu jau vistiešākajā veidā piedalījies. Nu jā, es biju. Man liela loma bija iepriekš, kad viens no līderiem. Nu, tagad es arī apskatījos statistiku, tev ir gan daudz būtu vārtu, gan piespēļu. Pašvakar bija iesākās tā sezona, varbūt tās nebiju gatavs morāli, ka būs tik grūti, tā, kas tās kļūdas, varbūt tās itreiz neiziet tā spēle un tā tālāk. Bet, nu, man ir bijušas arī labas spēles šos, un tā kā, bet vēl ļoti daudz spēļu priekšā, man liekas, 19 spēles vēl tā kā. Viso priekšā. Mums tas mērķis ir tāds patīgā noturēties un uzlabot
komandas finansējumu, protams, nav tik viegli. Viņa paša teica, ka uziet uz augšu un ir tās naudas problēmas spēlēt pirmajā līgā šobrīd. Kad ir nākamā spēle šo nedēļu jau, jā? Jā, svētdien. Tu vari pareklamēt, var kaut kur publiski viņus arī redzēt, varbūt bez maksas kaut kur rāda, kaut kādos jūs kvietējot. Vēlreiz mēs nedzirdējām. Bez maksas gan nevar redzēt. Te jāpērk ir abonementi uz mēnesi, lai varētu skatīt. Tā kā Latvijā, nepateikšu, ir tie, kur televīzijas abonementi, tu var redzēt to sportu un tā tālāk. Norvēģija ir tā. Nu jā. Nu jā, bet pagaidu jūs jau bijāt vai vēl brauksiet uz vienu no vistālākajiem punktiem, kur vispār sporta spēļu komandas atrodas, es domāju, Bodo Glimt futbola komanda, Norvēģijas čempioni bija, un kādreiz no tā reģiona komandas pat nelaida Norvēģijas futbola vislīgā, tāpēc, ka neviens negribētu spēlēt tik tālu ziemeļos. Jā, tur handbola komanda arī ir, jūs jau tur bijāt vai vēl būsiet? Jā. Mēs spēlējām, tam bija mums otrā spēlētonā, bija tāls lidojums, un tur bija jau augsti, bija tajā laikā, jā, septembrī. Nu, jā. Mēs varētu to spēlēt. Ne bez veiksmes palīdzības, man liekas, plus viens vai plus divi beigās atspēlējāmies un uzvarējām to spēli. Bet arī Bodo iepriekš arī spēlēja otrajā līgā, tā kā viņi arī uzgāja augšā. Svarīga spēle bija viņam. Es vēl tev gribu pajautāt par tām iepriekšējām leģionāru gaitām. Tavuprāt, tu esi bijis tad Slovākijā, Horvātijā. Horvātijā šķiet tu biji ļoti salīdzinoši īsa brīdi, jā? Ne, divi sezonas bija. Nu, Umag tas klubs bija, jā? Tas jā. Un pēc tam Islandē. Kura tev no šīm te visām vietām pašam ir, teiksim, tā visvairāk patikusi? Iespējams, ka šī brīža vieta, kur tu tagad atrodies, Norvēģija? Nu, izdaugsmēs viņā ir patikusi Horvātis, jo man tur bija ļoti, ļoti labs treks. Horvātis, un tajā laikā varbūt tās esmu lēciens bija ļoti liels no... No, tajā laikā es pa Slovākijas biju bišķi nokritis, un bija mazs spēles laiks aizgāju uz turienu, treneris ar mani strādāja visu laiku, un es ļoti daudz iemācījos tur. Varbūt tās netik daudz, cik pa pārējiem 4 gadiem, bet nu, tajā momentā bija ļoti liels leciens līmeņa ziņā. Jo Horvātija tāda vieta, kur mūsu leģionāri nav ļoti daudz bijuši. 90. Gadu sākumā Valerijs Froškins, Valdis Labanovskis, kādu es nenosaukšu, bet šie divi tur bija top spēlētāji, jā. Un Valerijs Froškins trenējās pie Dules tēva. Pie Dumņaka tēva. Dumņaka, pie Dumņaka, jā, pie Dumņaka tēva kādreiz. Un tā kā Horvātijas izlases bija atbrauks uz Dobeli, ka Goluza toreiz bija galvenais treners, protams, ka tur visi bija pazīstami ar musēm, Valerijs Proškins bija speciāli atbraucis, un tad Dumņaks pieskaika, kā tu mani atceries, es šitāds biju toreiz maziņš vēl, kad tu pie mums spēlēji. Redz, atcerās, jā. Protams, ka atcerās. Tas nav tāds baigi izpatīts galvenais. Horvātija. Nu, redz, tagad izlasē nākamās spēles būs starp Ziemassvētkiem un jauno gadu Ludzā. Redz, pirmo reizi izlases spēlēs šādu turnīru, un dzimtajā pilsētā tev jau ļoti gribētos uzspēlēt. Ļoti gribās. Tu pirmo reizi saskāries ar treneri, ar Davoru Čuturu. Kāds tev iespējas par viņu? Jo jaunajiem spēlētājiem, mūsu vietējiem jaunajiem spēlētājiem, no kuriem vienu daļu tu varbūt pat arī tā diezgan slikti zināji, viņš visiem patīk. Man arī ļoti patīk. Neko slikti nevaru teikt. Man patīk treniņi, gan ārpus treniņiem, ļoti daudz grib. Laiku pavada ļoti daudz ar spēlētājiem, lai iemācītu viņu, ja, ko viņš vēlas. Lai mēs spēlējam video mītingi un tā tālāk, man tas ļoti patīk. Ļoti daudz laika mēs veltam tai taktikai un aizsardzībai, un ja tomēr laiku tas atmaksās, ja sāksim radīt vēl labāk. Tā kā mēs darām ļoti lielu darbu ar Davoru, un es domāju, viss būs labi. Ja Davors, protams, turpinās, tik saprot, Davoram, liekas, viens gads jāra izlases ir līgums, jā? Jā. Cerams, ka federācija varēs paturēt viņu kādu laiku periodu, jo speciālists vajadzīgs.
Nu, tas gan. Vēl atgriežoties pie tevis pieminētā turnīra Ludzā, tad no 27. līdz 30. 27, 8, 29 sanāk, ne? Vai pa starpu būs brīvdiena? 27, 28, 29, jā. Es šodien kaut kā tiem datumiem te peldu galīgi. Laikam prognoze nav īstā. Tad Latvija, Lietuva, Igaunija un Somija. Visi tās pašas komandas, kas šī gada sākumā janvārī bija un Rīgā. Un katrs ar katru šoreiz, nevis pusfināli, jā? Tur vēl ir nianses, jo Somiem ir Somiem ar aizbraukšanu, tur ir bišķiņi sarežģītāk, viņiem uz prām jāpaspēja, tā kā, bet informācija precīzi tur vēl jā. Sekos, un tā kā tas vēl procesā ir, bet... Visi laipni aicināti starp Ziemassvētkiem un jauno gadu uz spēlēm skatīties klātienē. Būs jāizbrauc uz Ludzu, pāris sezonas nav būtas, būs beidzot jāizbrauc, bet tev uz cik ilgu laiku tev ir tā līgums vai sadarbība ar šo klubu? Uz šo sezonu vēl vai jūs pēc katras sezonas pārskatāt tur? Es sākumā katnācu par... Un... kad mēs uzgājām uz augšu, es parakstīju jaunu līgumu. Tajā vasarā es parakstīju uz divu jauniem gadiem jaunu līgumu. Tā kā šī sezona un vēl nākamā. Vēl, jā. Nu, bet jau... Tā kā nebija problēma. Nu jā, bet tu labi spēlēsi, tev varbūt paaicināt uz kādu citu komandu, teiksim, uz to pašu virslīgu. Ka man nav... Viņi neprasīja naudu par mani, es pat tieši prom, jo es aprunāts viņu tādā ziņā, ka tur vairāk bija pat pirmās sezonas. Tad jājautā, varbūt tev jau ir bijuši kādu piedāvājumu turpat Norvēģijā, jo tur jau seko līdzi visiem un ļoti cītīgi. No Norvēģa klubiem nav bijis, un es pats arī neesmu kaut kādos meklējumos, bet redzēs, varbūt pat sezonas. Nu jā, sākumā labi jānospēlē šī sezona, jāsaglabā vieta pirmajā līgā, tieši tā. Tas ir primārais mērķis, bet pasaki, tev personīgi tie mērķi kādi ir, tu droši vien, ka mērķē, lai kļūtu arvien labāks un spēlētu arvien labāk, un, teiksim, kas ir tā tava, negribas teikt sapņu čempionāts vai sapņu līga, bet kur tu gribētu kādu dienu iespējams spēlēt, jau iespējams tuvākā nākotnē? Nu, es baigi tālu nākotnē neskatos, vienkārši strādāju, cenšos. Tev tā ir, man tas progress varbūt tās tāds lēnāks nekā kādam citam, bet lēnām uz augšu eju, tā kā cerams, kaut kad varēšu uzspēlēt kādā augstā līmenī, jā, ja tā var teikt. Varbūt kādreiz arī rūtās, tas ir tāds, rūtās mazs mērķis uzspēlēt čempionlīgā. Nu, bet ja paskatās kādu konkrētu valsts, tagad Francija, Spānija, Vācija, kas ir tas, kur? Esmu strādājis ar Spāniju, Itlandē, tagad ar Spānijas mums ir izlasē. Ar izlasē, jā. Man ļoti patīk tā, kā treneri strādā, Spāņu treneri. Varbūt tās... būtu mērķis uzspēlēt arī Asobalu kādā komandā nākotnē. Nu jā, galā Roberts tur jau ir, nu kāpēc ne? Nu jā. Roberts Francācis, domāju, jā. Nu jā, cik, ka Roberts arī varēs spēlēt decembrī tajās spēlēs un pēc tam janvārī arī ar Luksemburgu Eiropas kvalifikācijā. Es vēl uzlikšu tādu bildīti šeit pa virsu, lai redzētu tad Raivi šo te ceļu. Jā, Raivis vēl ir ļoti jauns spēlētājs, jūs apskatāties, viņam drīz būs dzimšanas diena. Jā, starp citu 12. novembrī, tātad šajā svētdienā jau pavisam. Balīti jau ieplānot ir vai nebūs nekāda svētdiena? Spēle svētdiena. Tā arī būs balīti, jā. Ar ko jums ir svētdiena? Mēs spēlējam pret... Komandas sauces Ross, bet es nepateikšu, no kurienes viņi ir. Nu, jums spēle mājās, vai ne? Jā, spēle mājās. Mājās. Nu, tad ļoti labi, viss pieskaņot dzimšanas. Tad uzvarēs, un tad varēs arī atzīmēt. Obligāti vajag. Jo, kas saka... Jā, kur tad bez svētkiem un atzīmēšanas, vai ne? Jā. Nu, tā. Es vēl kaut ko gribēju pajautāt, bet man izkrit no galvas, Anatolija.
Es tagad neatceros. Jā, izskat... Kā es varu atcerēties to, ko tu neatceries? Šodien kaut kur peldu nedaudz, es atvainojos, bet kaut ko es vēl gribēju jautāt. Bet labi, es atcerēšos, tad varbūt pēc tam kaut kā ne jau pēdējo reizi mēs tiekamies ar Aivi klātienē un arī iespējams, ka šeit attālināti, iespējams, ka nākamreiz varbūt arī nākamreiz dzīvē. Nākamreiz Lūdzā tiksimies. Jā. Visdrīzāk. No 27. decembrī. Jā. Jā, precīzi. Tā kā, Raivi, sakam tev lielu paldies, ka atradi laiku un pieslēdzies, lai nedaudz parunātu ar mums. Lai atgādinātu par sevi ne tikai laukumā, lai cilvēki atceras, ka ir mums tāds talentīgs spēlētājs, kurš vēl tikai patiesībā sava ceļa sākumā. Jā, precīzi. Ilgāk laika nebija redzēts un ļoti liels prieks par tavu atgriešanos. Jā. Tā kā gaidām Lūdzā. Paldies, Raivi. Paldies tev un uz tikšanos tad nākamajās reizēs. Paldies, Raivi, čau, lai veicās svētdienas spēlē un lai labi balīti pēc spēles. Daudz laimes dzimšanas dienā jau arī iepriekš. Paldies. Jā, paldies tev. Bet par dzimšanas dienām turpinot, Raivim ir svētdien, bet sestdien ir... Vienai ļoti sirmai galvai. Vēl. Jā, vēl sirmākai galvai, jā, jo... Vēl ļoti nozīmīga persona Latvijas handbolā. Cilvēks, kurš manā žurnālista karjerā tieši handbola kontekstā ir viens no vissvarīgākajiem. Te gan Andri Gulbi, protams, vispirms jāmin. Un... Vienā līmenī arī Gundars Opmanis. Tas ir pats kādreiz bija labs spēlētājs, vārtsargs, bet kopš izveidota tika meistarkomanda celtnieks. Un līdz šīs komandas pēdējai pastāvēšanas dienai viņš bija komandas priekšnieks. Viņš bija video operators, viņš bija viss. Cilvēks orķestrs. Kam tajā brīdī vajadzēja būt, tas viņš arī bija. Un mēs... ārkārtīgi daudz laika kopā pavadījām, gan spēlēs, gan ne tikai spēlēs, un kad arī vērojot, kā viņš filmē, un katrā ziņā viņam ir Lāčplēša dienā apaļa jubilēja, un mēs arī visas handbola sabiedrības vārdā viņu arī apsveicam, tā kā Gundar turies tikpat braši kā līdz šim. Jā, mums sanāk arī sazvanīties, viņam vienmēr ir, viņš vienmēr visam seko līdzi, Gunters, sveicien tev, jo es zinu, kad podcasti visi tiek skatīti, un, kā saka, dažreiz, kad ir laiks, tad parunājam, un viedoklis viņam ir par visām lietām. Un, viņam ir tāda pieredze. Handbolā kādu mums abiem kopā nav. Visdrīzāk, jā, no tāda menedžmenta viedokļa. No visu viņš arī ar izlasi ilgus gadus strādājis. Jā. Tāpēc. Man ir vēl viena lieta atzīmēt. Mums šodien kaut kāds... Mēs par izlasi vēl nepielikām punktu, jo tomēr tagad būs tie sabraukumi, vēl tas izlasi sabraukums. Jo, cik es esmu dzirdējis, tad tas variants varētu būt tāds, ka, ja katrs ar katru, tad tā trešā spēle varētu būt tāda, ka tur, Tās jau darba nianses ir jā, šobrīd. Jā, kādi viņi to sastāv izveidos, bet izlases sastāvā nebūs 2006. gadi, tā ka nebūs ne Kalniņš, ne Bors, piemēram, tāpēc, ka viņi spēlēs Tartu tajā laikā junioru tas kauss, un janvārī viņiem ir kvalifikācija. Jā, tur mums 18 ļoti ir, laba komanda sanāk, bet jaunie nebūs, bet toties vēl viens spēlētājs pietuvosies 100. Mums ir 5 spēlētāji, kas aizvedījuši 100 spēles, un Edgaram Kukšam bija 96. spēle, otrā tagad, kas bija spēle Tallinā. Tā ka viņš tuvojas klubiņam tuvojas. Un par to junioru izlasi, tur jau man liekas, ka tur varētu arī Lilienfelds un Klešniks juniori parādīties. Es tādas runas, neiespējam tas nav. Tur formalitācija. Tu zini, kā tagad moderni teikt, es tev nevaru ne noliekt, ne apstiprināt. Šobrīd tas ir procesā, un kamēr nav visi punkti uz i un nav papīra sakārto, tikmēr pāragri par to.
saka, spekulēt, bet jā, process notiek. Un janvāra sākumā U18 komanda ir Eiropas čempionāta kvalifikācija. Spēlē Austrijā no 4. līdz 7. datumam. Austrija, Rumānija, Latvija. Kosova nebija? Nē. Somija laikam. Nu, es neceru, es arī to ceru. Tā, nu, katrā ziņā divas komandas tiek tālāk. Jā, divas komandas tiek tālāk uz to saucamo A čempionātu, kur spēlē top 16 komandas, un tad pārējie atkal spēlē nākamā gada vasarā B čempionātu. Jā, tā kā šim vecumam šāda te sistēma ir izveidota. Tur mums ļoti talentīgi spēlētāji. Protams, arī citiem netrūkst talentīgi spēlētāji, tiem pašiem rumāņiem, kas... Nu, ja mēs te par krīzēm runājam, tad ko tad lai rumāņi saka, bija šie trīskārtie pasaules čempioni, olimpiskie vicečempioni, kuri nu, ja, sen fināla turnīros nav bijuši. Ja tu par to runā, tad šis ir viens no tiem pārsteigumiem, nu, tādiem, kurus grūti izskaidrot, izlase gana spēcīgi. Ar spēcīgu vietējo čempionātu, kur ir ārzem treneri. Ar komandu čempionlīgu. Leģionāri, no šobrīd vairs ārzemi nav čempionlīgu. Barcelonas treneris. Bijušais Barcelonas treneris ir izlases treneris. Ja? Un šī te izlase, ja tiek fināla turnīros to reto reizi, tad rezultātu ziņā nu, neko tad ārkārtīgi nav nekad parādījuši nu, kopš seniem laikiem. Jā. Ja? Un skaidrs, ka ja mēs noliekam sevi blakus tur, tad nu, mums laikam... Laikam nav pamata gaidīt rezultātu uz viņu fona. Es tādā ziņā salīdzinu. Jā, tā kā. Un, jā, bet noslēdzot par jauniešiem, jā, tad viņiem janvārī. Un janvārī arī vīrieši izlasēja Eiropas čempionāta 2026. Gada kvalifikācijas spēles. 11. un 14. Ar Luksemburgu 11. Latvijā un 14. Luksemburgā. Tā kā tāds ļoti, ļoti saspringts tāds piepildīts laika posms. Bet tas turnīrs sludzā tieši īstajā brīdī sanāk. Ļoti jā, labi sagatavošanās posms. Vēl visus spēlētājus apskatīt. Arī tos, kas tagad nebija uz šīm spēlēm ar Igauniju. Jācer, ka tie, kuri nebija savainojuma dēļ, būs. Nu, Emils Kurzemnieks lūdzā vēl nespēlēs noteikti. Viņš var būt vēl tik atsāks janvārī vispār spēlēt. Un tur nav ko steigties. Viņš ir tikpat jauns kā Raivis Gorbanovs. Jā, viņš arī ir 98. dzimšanas gads, tā kā viņi ir vienaudži. Vēl, kā viņam, saka, rakt un rakt. Tieši tā, priekšā, jā, viņam viss priekšā. Un žēl, protams, ka tas smags savainojums, es domāju, viņš šo sezonu pilnīgi noteikti spēlēt kaut kur labā ārzemju klubā. Jā, formā viņš bija ļoti labā. Un, nu, viņam arī bija piedāvājumi un bija, kā saka, bija varianti, bet un varianti būs vēl. Zinot Emīla attieksmi, varianti būs. Nu, cerams, ka viņš atgriezīsies vēl labāks nekā bija līdz traumai. Tā kā jā, gada beigas un nākamā gada sākums ļoti interesants saspringts ar daudz dažādiem un notikumiem. Un novembra beigās pasaules čempionāts sievietēm sākas galu galā. Jā. Tur būs... Un nākamā gada janvārī Eiropas čempionāts vīriešiem Vācijā, kas arī būs liels notikums. Un vienā no spēlēm, kas ir... futbola stadionā biļets ir sen jau izpirkts. Nu tā būs atklāšanas spēle, jā. Grandioza. Un tur būs jauns apmeklētības rekords, pilnīgi noteikti. Nu tā, uz to arī iet. Un tā kā mums būs kam sekot līdzi un būs par ko runāt. Nu jā, neaizmirsiesim, protams, arī vietējo čempionātu. Mēs jau to pieminējām, ASK Zemesardze, LSP pret Dobeli, bet nu, ir arī nu, citas spēles, un arī tagad ir notikušas spēles, un tur. Nu, jā, protams, Dobeli soļo no uzvaras uz uzvaru, kas arī likumsakarīgi. Uzliek uz ekrāna, un becēju vīriešu virslīgu šajā laika posmā, ko mēs esam pavadījuši starp podkastiem, kas ir noticis. Jā, tad vairākas spēles nospēlētas, Vaiņo Dogre, Latgales ASK, Salaspils Vaiņode apspēlē 28-24. Latgoles ar skrīveriem 28-22, un ja ieskatās turnīra tabulā, tad šobrīd pirmajā vietā ir Tenaks Dobele 12 punkti, MSG otrajā vietā, ASK trešajā ar 10 punktiem, un Ogre ir ceturtajā vietā ar 8 punktiem. Nu, tas pirmais četrinieks, jā, tā kā. Arī, nu jā, protams, iepriecina Salaspils komandas progresu. Jā, viņa šobrīd ir piektajā vietā ar 6 punktiem. Tā kā, jā, nu, tā kā. Kādam varbūt var rasties jautājums, nu, labi, lai tur atšķirtos sieviešu, vīriešu rezultāti uz tāda zaļgana fona, uz sarkana, bet ir zils fons.
Un, ja jūs Facebook lapā skatāties, tad nav pat jāpēta, kas tā par līgu. Uz zila fona pirmā līga, pirmā līga. Sarkana sieviešu virslīga, uz tā zaļā fona. Mecēfa virslīga. Precīzi, jā. Redz, šis jo, ar... vienkārši orientēties. Tā kā... Šis ir tas, jā, par, kas ļauj orientēties šajos te rezultātos diezgan ātri. Jā. Tas mums par vietējiem notikumiem, bet mēs te sāku par to, ka mēs šodien kā Latvijas Radio tas raidījums, kur apsveic dzimšanas dienās, ja. Nu tā vēl, sakrīt mums. Vēl jāatzīmē, ka Dienvidu Kurzemes sporta skolai bija 60 gadu jubileja. Mēs gan apsveicām jau LTV. Jā, tieši nu mēs nevarējām tikt šoreiz, jā. Jā, un tad mēs izmantojot iespēju bet vēlreiz. Bet mūsu cilvēki tur bija. sūtam sveicienu 60 gadi un Ballīte ir bijusi, dāvaniņas tika aizsūtītas. Fotogrāfijas bija redzētas arī dažas. Jā, un vienā no fotogrāfijām bija interesanti. Handbolists sēdēja pie galda šajā svinīgajā pasākumā, telefons uz galdu un skatījās handbola spēli Igaunija Latvijā. Tā kā redz, Ballītes laikā arī neizlaiž handbola. Nu jā, tie cilvēki, kam tas ir svarīgi, jā, kuriem tas nav viena alga. Esmu dzirdējis, ka, piemēram, daži jaunie spēlētāji pat ne Čempionu līgu neskatās, ne pasaules čempionātu vīriešiem neesat skatījušies īsti. Nu, manai paaudzē tas nav aptverams un sagrimojams, kā tas tā var būt, ja tu ar to nodarbojies, un tu tam neseko, kas notiek tajā līmenī. Bet, nu, galu galā ir jau droši vien arī citas. Nu, interesi ir dažādas. Internetas cilvēkiem ir dažādas, tieši tā. Un, es nekad, piemēram, neuzbāžos nevienam no saviem, it īpaši mazāk pazīstamās kompānijās ar sportu vai kaut ko citu. Galu galā pasaulē ir ārkārtīgi daudz citu interesantu lietu, tikpat interesantu kā dažādas sporta lietas. Precīzi. Katram savas, kā saka, vai ne? Un tā, un tad runājot par interesantām lietām, vēl ir sācies IHF Superglobs. Varat pasakot līdz tur ļoti... Tielca knapi ar vieniem vārtiem, ko viņi tur vinnēs, es neceros, bet viena no... Nu, es pat nepateikšu, no kuras valsts klūs, bet no tuvajiem austrumiem, man liekas, kaut kur. Jā. Es 28, 27. Es paskatījos nedaudz tādas highlights no atklāšanas, ļoti, ļoti krāšņi, un spēļu rezultāti pagaidām tur tādi... Nu, tā viena spēle, tāda viena kas ir bijis, varēja jā, būt bet, pārsteigums. Jā, jā bet arī tam var pasakot līdzi ļoti interesants pasākums. Tur ir Jelce, tur Magdeburgs spēlē. Jā, un no tuvajiem austrumiem komandas, kas piedalās. Un, viņi, man liekas, ar Bahreinu, man liekas. Jā, varbūt. Bahreinas klubu, man liekas, viņi plus viens vinnē. Jā, bet Bahreina tā ārkārtīgi egzotiski interesanta komanda. Viņi pasaules čempionātā, kas spēlē, kā teiktu, Andris Gulbis. Kāds materiāls? Ir materiāls, jā. Kāds materiāls? Ir materiāls, jā. To par daudzām, vai cevišķi Āfrikas komandām varētu teikt, tur ir materiāls, jā. Tā kā, un, protams, visas EHF sacensības, Čempionu līga, Eiropas līga un visas pārējās. Nu, Baltijas līgā tagad nedaudz laikam pauzīta. Šajā nedēļas nogalē spēlē lietuviešu un igauņi. Nu jā, mums, es domāju. Mums ir pauzīt, un es ieskatījos un uzrakstīju tā spēle, ko es sākumā minēju, ir Rīgā. Jā, es izplatu dezinformāciju dažreiz. Es jau gandrīz vai biju saplānojis laikstiku, kā es braukšu, tad man tagad pēkšņi sāks jaukt prāt, uz Dobeli man tagad jābrauc. Jā, jā. Nē, es uz Dobeli vienmēr labprāt braucu. Bet ne šoreiz nebraušu. Tā kā Rīgā, jā, Krusta baznīca sielā, tā kā tur vietu nu, pietiekam daudz. Nu, Dobeles derbis vienmēr ir... Pietiekam daudz vietu tur gan balkonā, gan arī... Vienmēr ir interesants. Nu, protams, ja kāds netiek galīgi, tad... Nu, tad zina, kur skatīties. Tad YouTube visas tiešaidas var atrast un visam... Nu, un par izlasēm es nezinu, mēs jau arī, liekam, varam teikt, mēs pagaidām nezinām, kā un ko tur varēs redzēt, nevarēs redzēt to Ludzas turnīru, bet... Par šo vēl pārāk ir spriest. Jā, bet nu, vismaz YouTube variants būs nodrošināts. Nu, visdrīzāk, jo visas spēles ir jārāda un jautājums, kā tas tehniski tiek nodrošināts. Nu jā, nu, par tehnisko nodrošinājumu pārējo tas vēl... Jā, tā kā tas arī vēl procesā. To vēl redzēs, jā. Jā. Un es vēl vienu lietu gribu, pirms mēs ceramies pie savu noslēguma konkursa un jautājuma, vēl vienu lietu, ko es gribēju visiem
Mums ir arī vēl viens handbola podkāsts. Tu droši vien neesi redzējis, vai ne, es pamanīju, bet es tā, nu... Vai iespējams nezinīs, saucās Soliņš labāk zina, un Instagramā ļoti aktīva, tā kā šūtauts jums, maleči, izklaidējuši ne, saturs. Tas ir tikai un vienīgi apsveicami, jo vairāk mēs paši savu sporta veidu dažādos veidos, varbūt arī kādos trakos veidos, varbūt dažiem nepieņemamos veidos, nu vai... Liekas, ka nu, šausmas, tie tur vispār. Tas, jo vairāk mēs dažādos veidos savu sporta veidu popularizēsim, atspoguļosim, jo labāk sporta veidam. Precīzi, jā. Tā kā piesakojiet Instagramā, sekojiet līdzi šim te saturam. Un iespējams, ka mēs varbūt kādā no nākamajām reizēm varam ar uzveicināt šī te podcasta veidotājs, vadītājs, parunāties arī jā, ar mums. Jā, vai tas būs šogad vai jau 2024. Gadā to laiks rādīs, bet šogad, es domāju, mēs vēl paspējam uzaicināt. Es pagaidām nesaukšu ne vārdu, ne uzvārdu, bet kādreiz vienu no, jā, mēs te Gudaru Opmanu pieminējām, tad vienu no tā laika, vienu no 80. Gadu Rīgas celtnieka meistarkomandas top spēlētājiem. Jā, tu viņu nepazīsti. Es pilnīgi noteikti nepazīstu. Vārdu uzvārdu, tu zini. Sauci vārdu uzvārdu, bet es pilnīgi noteikti viņu nepazīstu. Jā, nu tas ir. Tas kā, bet, ļoti, mēs ar viņu varēsim arī par zīviem parunāt, par laivām parunāt varēsim. Viņš makšķerēja? Nu, viņš vairāk ar laivām tagad nodarbojas. Aha, ok, nu redz. Tā kā vismaz būs... cik es pēdējā reizē esmu dzirdējis. Tā kā būs arī interesanti. Jā. Bet nu, mēs tuvojamies noslēgumam un droši vien, kad mēs varētu arī konkursu jautājumu uzdot. Nu, jā. Mēs pirms podcasta jau runājam, kad... Neatcerējies, ko tu gribēji Rēvim pajautāt? Neatcerējos. Es saku, šodien kaut kas... Tā tad nebija nekas svarīgs. Varbūt arī nebija nekas varbūt svarīgs. Šodien es kaut kā nedaudz kaut kur peldi pa brīžiem. Vēlps, ka tās laika prognozes kāda ir, jā. Jā, iespējams, jā. Bet nu, konkursa jautājums ir tavā pārziņā, un mēs jau te pirms sākuma runājām, tā kā tu vari droši uzdot. Jā, mums pašais ir 5 spēlētāji. Nu, rekordists ir Margots Valkauskis, 126 spēles izlasē, tātad 5 spēlētāji, kuri ir aizvadījuši vismaz 100 spēles Latvijas izlasē. Nākamais būs Edgars Kukša. Nešaubos, ka būs. Cik spēles atlikušas Edgaram Kukšam līdz apaļam 100? Tātad cik spēles atlikušas līdz 100? Edgaram Kukšam līdz 100, jā. Līdz 100. Šodien tas izskanēja. Cik nospēlēts izskanē, un tur jau tā matemātika akurāt ļoti, ļoti vienkārši. Tā kā, tāds jautājums visi, ka vienmēr Instagramā būs postiņš, un visus komentārus ar pareizām un nepareizām atbildēm, tad liekam Instagramā, un tad mēs izlozējam, un kāds laimīgais tiks pie kādas balvas. No mums un iespējams visdrīzāk arī no Becēvi kaut ko dabūsiet, iespējams, kad tikpat forši balti hūdī, kādos mēs sēžam. To ir ziema, mēs balti, galvas balti, hūdī balti, uz kā, to mēs... Maskēsimies. uz šādas notas mēs šodien arī droši vien, kad varētu noslēgt mūsu podcastu, tiekamies pēc divām nedēļām. Jā, pēc divām nedēļām. Tas jau mums ir novembra beigas. Nu, šodien, ja šodien ir 8. Datums, tad tas būs 22. datums. 22. jā, 22. datumā, tā kā liels paldies jums par uzmanību šodien. Un tur jau par izlases kaut ko konkrētāku zināsim, pilnīgi jā, noteikti. Jā, tur tad būs precīzāka informācija un tā. Tā kā liels paldies, ka skatījāties, veltījāt šo stundu. Mums uz tikšanos nākamajā reizē šodien Anatolijs Edmunds, kā vienmēr ar jums, visu gaišu.